pieci, seši, septiņi, astoņi. Un tagad pārējiem jāpalīdz un jāsaka, kur viņam jāiet. Tagad palābi. Palābi, krodovari. Skrien, uzbrūk, ātrā. Tomēr apkārt, nē. Kreisi. Kreisi. Vēl. Kamēr tev nesaka, stop, vēl nezinu. Taisni. Cērt. Nē, vēl necērt. Vēl paiet trīs soļus. Ejas priekš. Bet šitik lēnu cērt, tu neko nesacetīs. O, tagad cērt. Pa kreisi. Cērt, cērt. Pa kreisi. Gandrīz. No augšas uz leju. Kārtīgā. Kārtīgā. Vēl. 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 Būs, būs. Pa labi. Nē, drucīt pa labi. Iekliedzies un stiprāk! Ļoti labi! Es domāju, ka pretinieks ir jau sakapēts gabalās. Aplausim cilvēkājiem! Nevam nozīt! Nu, kas vēlāk to pamēģināt?